Šīs dienas lozungs no vecās derības ir 143. psalma, 8. pants. Māci man ceļu, pa kuru man jāstaigā, jo tev pretī dvēseli sniedzu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par jaunas dienas sākumu, par to, ka arī šajā rītā Tu mūs uzrunā ar saviem vārdiem, kuros esi ielicis vairākas svarīgas un pārdoma vērtas patiesības. Ļauj mums tās ieraudzīt, ļauj tās saprast, lai šīs atziņas var mums palīdzēt dzīvot, mainīties, augt, kļūt gudrākiem, nobriedušākiem, mīlošākiem, labākiem cilvēkiem. Psalma autors vēršas pie Tevis Dievs ar lūkšanu, lai Tu māci viņam ceļu, pa kuru viņam staigāt. Tā īstenībā pienāktos sacīt mums katram, jo tā ir viena no svarīgākajām dzīves atziņām. Mēs neienākam šajā pasaulē gatavi un pabeigti. Mēs piedzimstam ar mūsos ieliktu potenciālu. Un viens no mūsu dzīves centrālajiem uzdevumiem ir šo potenciālu atklāt, atraisīt un īstenot. Citiem vārdiem – mācīties. Aizvien atklāt, saprast, apgūt ko jaunu. Un ne tikai informatīvi, intelektuāli, bet arī pārdzīvojumu, dzīves pieredzes ziņā. Un to mēs esam aicināti darīt visu savu mūžu, jo Tava būtība, Dievs, ir līdz galam neaptverama, un arī Tevis radītajā pasaulē, mūs pašus ieskaitot, jo projām ir tik daudz nezināmā un neatklātā. Tādēļ māci mūs, Kungs. Māci mums ceļus, pa kuriem mums jāstaigā. Jā, ceļš ir ļoti ietilpīgs un jaudīgs salīdzinājums cilvēka dzīvei. Jo ceļus mēs veidojam apzināti un mērtiecīgi. Pat vienkāršas taciņas rodas tajās vietās, pa kurām pārvietoties, mums liekas svarīgi. Vēl jo vairāk tā ir ar ceļiem, ir jābūt ļoti nopietnai vajadzībai un interesei, lai mēs ieguldītu savu laiku, resursus, pūliņus un būvētu ceļu. Ceļam ir jāved uz jēgpilnu mērķi, pat ja tās dažkārt vienkārši ir skaistas ainavas, caur kurām iet šis ceļš. Iznākumam ir jābūt pietiekami vērtīgam un nozīmīgam mūsu dzīvē. Taču dzīvē mēs zinām, nepārtraukti notiek pārmaiņas. Mainās apkārtne, mainās prioritātes, mainās nepieciešamības. Līdz ar to jāmainās arī ceļiem. Kādi no tiem zaudē savu nozīmi? Tiek pamesti novārtā un pamazām sabrūk. Kādus mēs apzināti visu laiku remontējam un cenšamies uzturēt kārtībā, jo saprotam, ka bez tiem nekādi nevarēsim funkcionēt. Dažreiz ir jābūvē jauni ceļi, lai savienotu jaunus mērķus un jaunus galapunktus. Tādēļ patiešām, māci mums ceļus, pa kuriem mums jāstaigā. Vai drīzāk, māci mums saprast savu dzīvi, lai zinām, kas mums ir jāpaveic, kas jāsasniedz, lai zinām, kurā virzienā doties. Un palīdz Kungs mums ieraudzīt un apzināties, ka mūsu mācīšanās var notikt tikai vienā veidā,
gluži kā psalma autors to rāda. Sniedzot tev pretī savu dvēseli, atveroties tev, ļaujoties tavai klātbūtnei, uzticoties tavai vadībai. Un tas nevar notikt, ja neesam atvērti dzīvei kopumā tajā notiekošajam, ļaujot dzīves impulsiem ienākt mūsos, ietekmēt mūs, mainīt mūs. Protams, dzīvot ar atvērtu sirdi un dvēseli ir riskanti, jo tā ir iespējams arī kļūdīties, vilties, piedzīvot nodevību, sāpes, iekulties nepatikšanās. Taču tikai tā, kungs, var sajust arī tavu tuvumu un sadzirdēt tavu balsi, dzīvojot ar atvērtu sirdi. Mēs lūdzam, lai šis risks attaisnojas, lai tava dziedināšana ir lielāka par mūsu ievainojumiem, lai tavs iepriecinājums ir lielāks par mūsu vilšanos, lai tava piedošana ir lielāka par mūsu dusmām. Mēs visi mācāmies, no pirmā mirkļa līdz pēdējam, dažkārt arī caur tādām traģēdijām kā karš. Taču tā ir pārāk dārga cena. Tās ir izpostītas dzīves un salausti likteņi. Tādēļ māci mums tādus ceļus, kas ved miera un līdzās pastāvēšanas virzienā. Palīdz mūsu dvēselēm nenocietināties, bet allaž būt atvērtām tavai klātbūtnei un tavam padomam. Lai nenonākam tik tālu, ka ceļi tiek sabombardēti, ka gala mērķi tiek iznīcināti, ka dzīve tiek paralizēta. Tādēļ māci mūs, kungs, arī šajā dienā kļūt gudrākiem, redzīgākiem un mīlošākiem. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts lai notiek, kā debesīs tā arī virs zemes. Mūsu dienascho maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen.